Re, viss ēters ir te! Emmanuels Macrons kļuvis par pirmo Francijas prezidentu pēdējo 20 gadu laikā, kurš pārvēlēts uz otro termiņu. Par viņu nobalsojuši vairāk nekā tika prognozēts 58,5%. Bet par viņu konkurenti galēja labējo Marinu Le Pēnu 41,5% vēlētāji. Šos rezultātus ar atvieglojumu uzņēma daudzās Eiropas galvaspilsētās un arī Kīvā, jo Le Pēnas ievēlēšana nozīmētu Francijas atbalsta samazināšanos Ukrainai. Šobrīd esam sazinājušies ar mūsu filmēšanas grupu Francijā, Ilze Naglu un operātoru Ivor Žepicka. Sveika, Ilze! Lai gan Macrons ir pārliecinoši uzvarējis galēja labējo Marinu Le Pēnu, tomēr šis pārsvars ir mazāks nekā bija vēlēšanās pirms 5 gadiem, vai ne? Sveiki, Anda! Sveicināt skatītāji! Jā, tev taisnība! Macrons ir uzvarējis, bet jāteic, ka arī galēji labēji ir kļuvuši populārāk, saņemot vairāk nekā 40% balsu, un tas ir daudz. Un, starp citu, arī galēji kreisie ir saņēmuši lielu atbalstu pirmajā kārtā. Un par Macronu nobalsoja nepilni 19 miljoni franču, bet par Le Pen apmēram 13 miljoni. Un bija nodot arī 2 miljoni tukšu biļetenu. Bet lūko par šiem rezultātiem sāka Francijas un starptautiskie mediji. Konservatīvā franču avīze Le Figaro raksta liela uzvara, liela sakāve. Tātad Macronam uzvara, Le Penai sakāve. Le Monde savukārt raksta, Macrons ir pārvēlēts un galēji labējie ir vēsturiskā līmenī. Proti tāds atbalsts galēji labējiem tik augsts vēl nekad nav bijis. Financial Times arī, protams, raksta par Macrona uzvaru. Uzsvarot to, ka viņš ir pirmais no Francijas prezidentiem pēdējos 20 gados, kas ir pārvēlēts uz otru termiņu. Un savukārt franču karikatūru izdevums Charlie Hebdo ir uz vāka uzlicis lielu Le Pēnas karikatūru ar uzrakstu svētdien no tā ir jātiek vaļā. Un numurs arī ir nosaukts par šausmu numuru, šeit rakstīts kašmar, un numurs ir pilns ar karikatūrām par Marinu Le Pēnu. Bet jāteic, ka jā, Francija ir sašķelta, lai arī Macrons ir uzvarējis, un daudzi nobalsoja par Macronu kā par mazāko ļaunumu. Un to, jāteic, prezidents atzina arī savā uzrunā, uzvaras uzrunā, kas te notika vakar Eifeļa torņa pakājē. Viņam ienākot arī šeit spēlēja Eiropas Savienības himnu un bija daudz ne tikai Francijas, bet arī Eiropas Savienības karogu. Bet viņa uzvaras runa bija jāties visai piezemēta. Viņš arī solīja, ka nākamie 5 gadi būs citādāki nekā iepriekšējie 5, un viņš centīsies nevienu neatstāt ceļmalā. Lūk, neliels ieskats viņa teiktajā. À ceux qui ont voté pour madame Le Pen, dont je sais la déception ce soir. Tie, kas balsoja par Le Pēnas kundzi, es zinu, ir vīlušies šovakar. Nē, neizrādiet nicināšanu. Es jau no sākuma lūdzu, lai to nedarātu. Jo es no šī brīža vairs neesmu vienas nometnes kandidāts, bet esmu visu prezidents. Plus le candidat d'un camp, mais le président de toutes et tous. Galēji labējās Marinas Le Pēnas atbalstītāji, protams, vakarā bija daudz vīlušies un arī dusmīgi izdirdot par savas kandidātas zaudējumu. Tagad viņi cer, ka izdosies zaudēto atgūt parlamenta vēlēšanās, kas gaidāms jūnijā. Lūk, ko teica Marina Le Pēna. Šis rezultāts mūsu Francijas vadītājiem un Eiropas līderiem ir liecība par franču tautas lielo neusticību viņiem, ko viņi nevar ignorēt, un par plašo vēlmi pēc lielām pārmaiņām. Francijas iedzīvotāji šovakar demonstrē vēlmi pēc spēcīga pretspēka Emmanuelam Macronam. Jūnijā tātad ir gaidāmas Francijas parlamenta vēlēšanas, un būs interesanti redzēt, vai Macronam izdosies saglabāt savu pārsvaru arī parlamentā. Un tagad ar nepacietību, protams, tiek gaidīts, kurš būs Francijas premjerministrs. Bet vairāk par pašu franču noskaņojumu stāstīšu šovakar Panorāmā.